Paņem pauzi un ļaujies labam laikam, ļaujies mākslai. Neirozinātnieki saka, ka māksla uzlabo smadzeņu darbību, maina pasaules uztveri un palielina laimes hormona serotonīna daudzumu. Pie tam tas notiek ne tikai ar mākslas radītājiem, bet arī ar tās baudītājiem. Pandēmijas un kara laikā radītās spriedzes nomākt, mēs ilgojamies pēc laba laika, un mēs jums to sniegsim. We'll show you a good time. Šogad festivālā Liepājas Mākslas fórums laikmetīgā māksla ieņems aizejošā laikmeta industrijas telpu Liepājas metalurgu. Festivāls metālus pārkausēs nevis domnās, bet uz lielā dzintara skatuves, un mākslas baudītāji paši būs tās radītāji. Uz tikšanos!